Šomēnes, kad Latvijas televīzijas ziņu raidījums Panorāma svin 60 gadu jubileju, savu Panorāmas laiku atceras arī viens no pirmajiem četriem Panorāmas diktoriem. Uldis Deisons un viņa atmiņas par televīziju un Panorāmā nostrādāto laiku Oditas Krenbergas sižetā. Labvakar, biedri! PSRS augstākās padomes prezidijs nolēmj. Pirms 40 gadiem šajā dienā vara Latvijā bija pārgājusi proletariāta rokās. Tā vai aptuveni tā padomi gados sākās gandrīz vai katra panorāma. Tomēr diktoru darbā ziņu programma nebija vienīgā, kas jāvada. Diktors toreiz bija visas televīzijas vakara programmas saimnieks un bija ekrānā gan bērnu raidījumos, gan koncertos un izrādās pat ir vadījuši dziesmu svētkus. Tāpat kā tolaik, kad televīzija vēl bija melnbalta, arī vēl joprojām Uldis Deisons savos nu jau 85. Gados ir pārsteigts, ka toreiz tika pieņemts darbā, jo bija no izsūtīto ģimenes. No Sibīrijas atbraucis kā bārenis un iespējams tieši tādēļ bija ļoti sabiedrisks. Izmācījies par skolotāju un aizrāvās ar aktieru spēli Tautas teātrī. Līdz brīdim, kad atsaucoties uz sludinājumu avīzē, pieteicās diktoru konkursā kopā ar vēl kādiem 200 pretendentiem. Es aizgāju pats uz to konkursu, izmēģināt spēkus, izskrit cauri, tāpat kā visi. Un ar otru pie gājienu mums ar Derbatjāni izdevās uzvarēt. Lai gan darbs ar pēdējā brīža panorāmas ziņām ar vien bijis pārbaudījums nerviem, tomēr pār stresam bijis prieks vienmēr būt jaunāko notikumu epicentrā. Un līdz pat šai dienai viņš jūtas laimīgs, ka esot bijusi iespēja piemēram stāstīt par rīdzinieku Mihailu Tālu, kurš izcīnīja pasaules čempiona titulu šahā, un par interviju ar šķēpmašanas treneru Valentīnu Mazzālīti, kurš izaudzināja olimpisko čempionu Jāni Lūsu. Nu, kāds bija svarīgs, vienalga, tur kāds brauc divizijas vai Nīra Dzelmē, kas bija svarīgs, tas bija arī Panorāmā iekšā. Par ziņām, kas saistījās ar padomi nomenklatūru, daudz nesot gan īsti, ko atcerēties. Kas jādara, jādara. Uzliec pareizo plati par intonāciju, ka vajag, to es to labi pievrotu. Deisons atminas, ka ziņa, kā toreiz teica par pāragri mirušā kompartijas līdera Leonīda Brežņeva bērēm, bija jānolasa viņa kolēģim Jurim Lapiņam, kurš todien dežūrēja. Valsts ir bērēs, tās daudzās. Tās jau neviens nepārdzīvo pēc tam, tas viss viņa klējā teātris. Tālāk panorāmas žurnāliste Daina Bruņiniece atceras, ka viņas filmēšanas grupai bija uzdevums ierakstīt lauku iedzīvotāju atvadu vārdus Brežņevam, taču neveicies atrast nevienu labu runātāju. Mēs tagad runājam, bet filmu taču iet un filmu maksāja. Toreiz vajadzēja 2 metrus no filmē, vienu vajadzēja parādīt. Ja? Man jau aizgājuši tā filma, jau 3 reizes limits ir pāri. Es viņam saku īsi. Viņš tagad sakoncentrējās. Šodien? Mums ir liels skumjas, jo ir tā jau bija kaut kāds trešais dublis, un beigās viņš saka, jo ir miris Vladimirs Iļiņš Ļeņins. Tad es sapratu, ka es savu filmēšanu beidzu. Paldies viņam! Odita Krenberga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.